Policija Zolitūdes traģēdijas vietā strādā jau no pirmā vakara, tāpēc nedēļa pēc notikušā saņem daudz pārmetumu. Kādēļ vēl nav aizturēto, kāpēc nav pratināti iesaistīto uzņēmumu vadītāji? Policija atsaucas uz izmeklēšanas taktiku, kas sabiedrībai nevienmēr ir saprotama, un norāda tik milzīgā nelaimē arī izmeklēšanas apmēra ar katru dienu aug. Kā pašlaik virzās izmeklēšana Līvai Rauhvergerei, skaidroja krimināla policijas priekšnieks un ģenerālprokurors. Sagruvušās Maksimas ēkas teritorijā šodien policija veica kārtējo notikumu vietas apskates posmu. Lai arī lielāko daļu vajadzīgo lietisko pierādījumu ar glābēju palīdzību izdevies savākt pirmajās dienās pēc traģēdijas, to vākšana turpināsies vēl kādu laiku. Pašreiz gan process ir apgrūtināts. Praktiski nav pārliecības, ka policijas darbinieki varētu iet iekšā un veikt apskati. Līdz ar to pagaidām mēs veicam apskati no ārpuses, ko mēs varam izņemt. Šobrīd tiek domāts, kā mēs varētu pakārtot gan iespējamos eksperimentus, ekspertīzē arī šeit uz vietas, bet tā, lai tas būtu droši cilvēkiem. Kopumā izmeklēšana pieņem aizvien lielākus mērogus. Grišiņas stāsta, versiju un apakšversiju skaits aug. Attiecībā uz tehniskajiem pārkāpumiem policija izmeklē gan projekta pirmās, gan otrās kārtas būvniecību un uzceltā eksploatāciju, tiek vērtēta izmantoto materiālu kvalitāte un atbilstība projektam. Ja būvmateriāli tiek piegādāti citā kvalitāte, nezinot būvniekiem, tad varētu būt arī izskatāmi krāpšanas noziedzīga nodarījuma sastāvi. Kas attiecās uz valsts vai pašvaldības amatpersonām, tad tur attiecīgi viss, kas saistās ar amatnoziegumiem. Izmeklēšanu sarežģīja fakts, ka projekta celšanas laikā būvniecības likumi mainījušies, proti uz pirmo projekta kārtu attiekušies citi noteikumi nekā uz vēlākajiem darbiem. Tādēļ arī ekonomikas ministrija mums arī dos to izvērtējumu no iepriekšējo normatīvo aktu konteksta, par to rīcību, kāda vajadzēja būt toreiz veicot būvniecības procesu un noteiktu iespējams noteiktu amatpersonu atbildību, ko viņam būtu jādara un bija jāskatās. Policija līdz šim saņēmusi pārmetumus, ka nav neviena aizturētā un ka nav pratināti, piemēram, būvkompānijas RE un RE īpašnieki. Un šeit ir arī sava mūsu policijas kā darba, gan taktika un metodika, kā atklāt noziegumus. Un iespējams, sabiedrībai nevienmēr ir izprotams tā, kā rīkojās policija, bet tā ir jādara, lai atklāt noziegumus. Jo mēs arī visus apzinām, visus cilvēkus, kas bija saistīti arī šo objekta būvniecību. Un nākotnē mēs arī viņus pratināsim. Ģenerālprokurors Ēriks Kalnmejers vērtē, policijas darbs pirmajās dažās dienās pēc traģēdijas nebija pilnībā sistemātisks un perfekts. Arī varbūt atsevišķas pratināšanas nebija tik veiksmīgs aplānots, bet patreiz tas viss tiek virzīts uz sistēmisku plānot darbu veikšanu, lai izmeklēšana būtu pietiekami ātra un kvalitatīva. Tādēļ, kad ne jau vienmēr ātrums dod kvalitāti un izmeklēšanā, ja ātruma dēļ tiks pieļauts būtisks kļūdes, tas var rezultātā ietekmēt arī gala iznākumu šajā lietā. Kāda aizturēšanai vajadzīgi pierādījumi un konkrēts formulējums, par ko konkrētais cilvēks tiek vainots? Darbs šajā virzienā tiek veikts intensīvs, un tiklīdz būs šis minimums, kas dotu likumīgu pamatu veikt aizturēšanas, tas tiks izdarīts. Sabiedrības interese un prasība pēc ātriem rezultātiem esot saprotama, tomēr politiķiem savos izteikumos un apvainojumos par policijas bezdarbību vajadzētu būt piezemētākiem, uzskata ģenerālprokurors. Tā ir savā veidā sabiedrības noskaņošana un spiediena izdarīšana pamatā uz policiju, lai viņa veiktu patreiz kādas sasteigtas neadekvātas darbības. Rezultātā mēs nonāksim pie tā, kad var tikt pieļauti likumpārkāpumi, var tikt traucēta izmeklēšana. Tā kā tas pēc tam var atstāt arī iespaidu uz šīs lietas gala rezultātu. Palīdzēt nonākt līdz gala rezultātam var arī acu liecinieki. Cilvēki valsts policijai jau piegādājuši daudz foto un video liecību. Policija uz īpaši Zolitūras nelaimē izveidoto e-pastu izmeklētājiem@vp.gov.lv aicina sūtīt liecības ne tikai par traģēdijas nakti, bet arī veikala būvniecības procesu. Līva Rauhvergere, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.